Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un Kunga un Pestītāja Jēzus Kristus. Āmen. Šajā Ziemassvētku vakarā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām Lūkas evaņģēlijā 2. Nodaļā. Tajās dienās nāca Cēzara Augusta pavēle pierakstīt iedzīvotājus visā zemē. Šī pirmā pierakstīšana notika laikā, kad Sīrijā valdīja Kirēnijs, un visi devās ceļā, lai tiktu pierakstīti, katrs uz savu pilsētu. Arī Jāzeps no Galilējas, no Nācaretes pilsētas, gāja uz Jūdeju, uz Dāvida pilsētu, ko sauc Betlēme, tādēļ, ka viņš bija no Dāvida nama un dzimtas, lai tiktu pierakstīts kopā ar Mariju, savu saderināto, sievu, kas bija grūta. Viņiem tur esot, tai pienāca laiks dzemdēt. Un viņa dzemdēja dēlu, savu pirmdzimto, ietina viņu autiņos un guldīja silē, jo tiem nebija vietas augšistabā. Tajā pašā apvidū gāni nomodā zem klajas debes sargāja savus ganāmpulkus. Un kunga eņģelis tiem piestājās, Kunga godība viņus apmirdzēja, un tie ļoti izbijās. Eņģēlis tiem sacīja, nebīstieties, redziet, es jums pasludinu lielu prieku, kas būs visiem ļaudīm, jo jums šodien Dāvida pilsētā ir dzimis pestītājs, kas ir Kristus, kungs. Redzi, jums šī zīme, jūs atradīsiet bērniņu, autos ietītu un silē gulošu. Piepeši tur pie eņģeļa bija redzama debes pulku draudze. Tie slavēja Dievu un sacīja, gods Dievam augstībā un miers virs zemes cilvēkiem, pie kā viņam labs prāts. Āmen. Debes Tēvs, mēs pateicamies Tev par šo īpašo brīdi mūsu dzīvē, kurā Tu mūs esi pulcinājis kopā, pie Tava vārda, pie Tavas Ziemassvētku vēsts. Mēs lūdzam, Kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Sēdieties, lūdzu. Nebīsties, Marija, tu esi atradusi žēlastību pie Dieva. Tā eņģelis uzrunāja jauno meiteni, pavēstīdams par Dieva nodomu viņas dzīvē. Nebīstieties, redziet, es jums pasludinu lielu prieku, kas būs visiem ļaudīm. Tā eņģelis uzrunāja Bētlemes ganus, pavēstīdams viņiem par Dieva nodomu, visai pasaulē. Nebaidīties un priecāties. Lūk, Ziemassvētku centrālais aicinājums. Nebaidīties un priecāties. Un jāsaka, nemaz nav zaudējis savu aktualitāti. Jo cilvēkam ir tik raksturīgi spēt bažīties un baiļoties par itin visu, līdz pat spēku izsīkumam. Jūs zinat, bailes atņem enerģiju, jo viss tavs mentālais un garīgais spēks aiziet cenšoties apspiest, kompensēt baiļu radītās fantāzijas un fantāziju radītās bailes. Šķiet, ir divu veidu bailes šajā pasaulē. Vienas varētu dēvēt par nosacīt labām un veselīgām. Tās balstās mūsu ķermeņa fizioloģiskā reakcijā uz kaut ko, kas notiek ar vai ap mums. To uzdevums ir palīdzēt saprast, ko darīt, kā rīkoties veselībai un dzīvībai draudīgā situācijā.
Taču tāda veida bailes mēs, būsim godīgi, piedzīvojam pietiekami reti. Ikdienas gaitās mūsu dzīvībai akūtas briesmas parasti nedraud. Nu, ja vien nenotiek kāds tiešām nelaimes gadījums, vai ja neesam iekūlušies kādā pavisam nelāgā kompānijā, vai iestiguši kādās vardarbīgās attiecībās. Nožēlojamu un gluži nepanesamu mūsu dzīvi lielākoties padara tieši tās otras bailes, iedomu un fantāziju radītās. Šīs bailes lielākoties rodas mūsu galvās. Ar realitāti tām var izrādīties visai maz sakara. Šīs bailes bieži vien ir no sērijas, ko par mani padomās, kā es izskatīšos, kas būs tālāk, es taču nevarēšu, ja nu notiek kas briesmīgs, un tā tālāk un tā joprojām. Šīs bailes ir iracionālas, nepamatotas, taču tādēļ nemazāk spēcīgas un iedarbīgas. Pētījumi liecina, ka nobijies cilvēks ir piesardzīgāks, aizdomīgāks, noslēgtāks, attiecīgi konservatīvāks savos uzskatos. Tādēļ, piemēram, šādi ievirzītas partijas mēdz bieži vien cilvēkus biedēt ar visādām briesmām un šausmām, tādējādi viņus vēl vairāk pozicionējot, saliedējot savu potenciālo vēlētāju. Bet izskatās, ka Dievs ir izvēlējies pavisam citu pieeju. Nebīstieties. Nebīstieties. Redziet, es jums pasludinu lielu prieku, kas būs visiem ļaudīm. Un šajā gadījumā laikam nemaz nevar citādi. Viena iemesla dēļ. Vēsts, kas pasaulē ir jāsadzird, ir domāta pilnīgi visiem. Nevis vienai daļai, nevis kādiem izredzētajiem, nevis kādiem pareizajiem, lai kas būtu kritērija, bet absolūti visiem. Redziet, ja bailes liek cilvēkam ierauties sevī, noslēgties no apkārtējiem, ja tās padara viņu piesardzīgu un aizdomīgu pret visu, tad viņam būs ne tikai grūtības sadzirdēt, viņam būs grūtības pieņemt tādu vēsti, kas domāta ir visiem. Ko? Arī viņiem šī vēsts ir domāta? Arī tiem? Nu, bet ne jau tam tur. Kas notiek ar pasauli? Tā ir. Lai sadzirdētu un pieņemtu Ziemassvētku vēsti. Vēsti par to, ka Dievam ir labs prāts uz visu pasauli. Mani, tevi, viņu, visiem. Vispirms ir jātiek vaļā no bailēm. Jāpārtrauc baidīties. Tieši tā. Nebīsties. Nebīsties, jo tu esi atradis žēlastību Dieva acīs. Nebīstieties, jo es jums pasludinu lielu prieku, eņģelis saka. Vai baiļu pretmets ir prieks? Negluži. Priekam pretējs stāvoklis ir skumjas, bēdas. Bet kas tad ir pretstats bailēm? Tā varētu būt drosme? Varbūt. Bet drosme drīzāk ir rīcība par spīti bailēm, ignorējot bailes, pārvarot tās. Es drīzāk sacītu, baiļu pretstats ir paļāvība, uzticēšanās. Jā, šis senais vārds – ticība.
Ziemassvētku vakarā eņģelis ikvienam no mums saka, nebīsties, uzticies, paļaujies. Tu esi Dieva rokās. Viņš zinās, ko darīt ar tavu dzīvi. Ja bailes rada iekšēju nemieru, nedrošību, noslēgtību, tad uzticēšanās savukārt, paļaušanās, un es ceru, mēs to zinām, tā rada iekšēju mieru, drošības izjūtu, atvērtību. Dievs ir atvērts pasaulē, viņam ir labs prāts uz pasauli un cilvēkiem, ko viņš ir radījis. Un vienīgais adekvātais veids, kā pasauli cilvēki var atbildēt uz Ziemassvētku vēstu, ir tai uzticoties, atveroties arī paši dzīvei, Dievam, pasaulē, viens otram. Un es tā domāju, vai tas īstenībā nav tas, ko mēs jau zinām, ko mēs arī patiesībā vēlamies un kaut kur sirds dziļumos ceram arī sagaidīt. Kaut vienu vakaru, kaut pāris dienas, kad nav jābaidās, kad varam uzdrīkstēties būt laipni, atvērti, un labvēlīgi cits citam. Kaut uz brīdi sajusties, ka dzīve ir laba un gaiša. Tā arī ir ticība. Šī eksistenciālā uzticēšanās, atvēršanās savas esības pamatam. Tas ir kā brīdis, kad bērns pirmo reizi spēr savus soļus, kad viņš ir sajūts stingru pamatu zem kājām, un zina, ka turpmāk vienmēr varēs tam uzticēties. Tas ir kā brīdis, kad mazais bērns saka pirmos vārdus, kad viņš raugās vecāku smaidošajās sejās un apjauš, ka turpmāk viņu sapratīs aizvien labāk un labāk. Tas ir Ziemassvētku vakars, kad mēs visi piepeši saprotam, kaut kur sirds dziļumos skaidri zinām, mēs esam Dieva mīlēti cilvēki. Un tādi drīkstam būt arī viens otram. Baiļu pretmets ir ticība, uzticēšanās. Un tās rezultāts savukārt, jā, tas ir prieks. Un tieši tādēļ Ziemassvētku centrālais aicinājums ir nebaidīties un priecāties. Nebaidīties no dzīves, priecāties par to. Bet kā? Tas būtu jautājums vietā. Kā? Jo dzīvē taču notiek tik daudz nelāgas un sliktas lietas. Jā, notiek. Un dažkārt šie pārdzīvojumi atstāja mūsos tik dziļas rētas, ka liek sev manīt vēl ilgi pēc tam, liek to visu pārdomāt atkal un atkal. Taču, draugi, tagad tās ir vairs tikai mūsu atmiņas. Tagad tā ir pagātne, kuru mums vairs neko nodarīt nevar. Un mūsu bažas par nākotni, ir tikai bažas par nākotni. Bet gadā ir 365 dienas. Katrai dienai ir 24 stundas. Absolūti lielāko daļu mūsu dzīves ar mums nekas slikts un ļauns nenotiek. Ir ko ēst, ir ko vilkt mugurā, ir kur dzīvot, ir šādi tādi cilvēki apkārt un varbūt pat ne tie sliktākie. Jā, katram mums ir savas cīņas, savas bailes, savas nedrošības. Un ir tikai divi veidi, kā ar to tikt galā. Divi veidi,
vai nu absolūti visu, pakļaujot savai kontrolē. Nu tā, lai nekas negaidīts un slikts nenotiek. Bet tas vienkārši nav iespējams. Un tāpēc realitātē jāturpina baidīties. Vai arī mācīties, paļauties un uzticēties. Ka ja gadījumā arī notiks kaut kas negaidīts un slikts, Es tikšu ar to galā. Turklāt notiekošajam ir sava vieta un sava jēga manā dzīvē, kuru ieraugot un saprotot, mainīsies arī mana attieksme pret notiekošo. Tātad vai nu censties visu nokontrolēt pašam un turpināt baidīties par iespējamo neveiksmi, vai arī atvērties Dieva klātbūtnē un labvēlībai, uzticoties, paļaujoties, ka dzīve visā kopumā tomēr ir laba, skaista, vērtīga manas esības pieredze. Galu galā, pat eņģeļi saka, ka Ziemassvētku zīme ir nu pat piedzimis bērniņš. Bērniņš, kas piedzimst par spīti visam, kas šajā pasaulē brīžiem notiek. Bērniņš, kas piedzimst par spīti vienaldzībai un vardarbībai. Par spīti bailēm un izmisumam. Par spīti liekulībai un alkatībai. Bērniņš piedzimst. Viņš dzimst, lai uzticētos, jo viņš citādi nevar. Bērniņš dzimst, lai iemācītu mums uzticēties, jo arī mēs patiesībā citādāk nevaram. Jā, piedzimst bērns ir pasaules cerība un vienlaikus atbildība. Lai šo cerību nosargātu, lai šo atbildību īstenotu, atliek tikai viens – uzticēties, nebaidīties no dzīves un priecāties par to. Viņa draugi, to sajust, to piedzīvot, tam ļauties, lai mums izdodas ne tikai šajā vakarā, šajās dienās, bet visu mūsu turpmāko dzīvi. Āmen.